žurnālis saka, viņš mēs noprēju šo lietu, mums tā tā sastāvā. Pirmēr vārstu mēs prezidenta Mārdu Čisi Lūdzu. Labdien! Šodien mēs esam izgājuši diezgan svarīgu fāzi budžeta sagatavošanas stadijā. Darbs noritēja jau arī pirms sēdes, un šobrīd mēs varam runāt par tādu fiskālo telpu, kur var plānot prioritātes un kur varēs viņus jau apstiprināt. Man ir gandarījums par to, ka faktiski visi priekšlikumi, kas ministrijām uzliek gan par pienākumu, gan arī uzdevumu meklēt vēl papildus resursus, lai mēs varētu īstenot tieši tās arī prioritātes, par ko esam vienojušies, tai skaitā ne tikai budžetā, bet valdības rīcības plānā. Runāt par abām nepieciešamajām reformām izglītībā un veselībā, kā arī valsts drošības jautājumu stiprināšanā. Tāpēc process šobrīd turpinās un ministri akceptēja arī to pieeju, kur mēs arī liekam priekšā, ka faktiski jau prioritātes galvenās ir zināmas. Protams, varam nākt vēl ar jaunām iniciatīvām, bet tai pašā laikā, protams, ir skaidrs signāls par to, ka budžeta telpa ir pietiekoši ierobežota, lai ārpus tā, kas ir valdības rīcības plānā un kas ir plānots, būs diezgan grūti kaut ko jaunu panākt. Ja šī sapratne saglabāsies šim mūsu kolektīvām, tad šķiet ir optimisms domāt par to, ka mēs arī līdz budžeta apstiprināšanām tiksim tikpat veiksmīgi nostrādāsim. Finanses ministri, droši vien var ministru precīzāk par budžetu. Jā, mēs šodien bija tāds kopsavilkums, kur mēs izskatījām valdībā to darbu, kas ir padarīts dažu pēdējo mēnešu laikā, cieši sadarbojoties Finanšu ministrijā ar Nozaru ministrijā, meklējot iespējas atrast veidu, kā efektīvāk izmantot Nozaru ministriju līdzekļus. Un tā rezultātā mēs esam raduši izcinājumu, kā iegūt papildus finansējumu gan jaunas politikas iniciatīvām, gan arī ministriju neatliekamiem pasākumiem. Kopumā tie ir apmēram 64 miljoni, tie nav viegli iegūti vai kaut kā atrasti miljoni. Tas nozīmē, ka ir bijis veikts ļoti rūpīgs darbs, gan rodot veidu, kā tiešām samazināt izdevumus, no piemēram, enerģijas, degvielas izmaksu prognozes tiek ņemtas vērā. Otrs ministrijām ir jāveic arī nozaru politikas pasākumu, lai, piemēram, krītot darba apjomam nepieaugtu izmaksas un ministrijas ir apņēmības pilnas katru savā jomā, kur tas ir aktuāls to veikt. Tad, protams, ir bijusi arī apstākļu aktualizācija, ir vairāk projekti, kuru īstenošanas grafiks tiek precizēts. Tādā veidā arī ir radies papildu resursu. Un vēl daži risinājumi, kas mums ļauj tad, rēķināties ar šiem diezgan, manuprāt, nozīmīgiem līdzekļiem. Jo mēs jau kā iepriekš redzam, ministrijas ir pieteikuši no savas puses diezgan svarīgas lietas, kas nākamo gadu budžetā būtu jāfinansē, sākot no pedagoga atalgojuma modeļa, veselības aprūpes, papildu finansēšana, iekšējās drošības stiprināšana un virkni citu pasākumu, kurus mēs saprotam, ka tie ir svarīgi. Un ja kāds runā par varbūt trakno gadu atgriešanos, tas nebūtu tā nav. Tie pieprasījumi vai ministriju piedāvātais finansējuma palielinājums, tas nav nekāds finansējums, ko ministri prasītu savām vasaras villām vai savām personiskajām vaidzībām. Tās ir vaidzības, kuras skar vai kuras, principā, būtu nepieciešams nodrošināt sabiedrības labā. Ja, piemēram, policista algas vai tiesu darbinieku un tiesnešu atalgojums, manuprāt, ir ļoti svarīgi jautājumi. Tad ir jautājums par to, kā mēs to finansējam. Viens ir šie iekšējo resursi, kur ministrijas šobrīd strādā pie priekšlikumiem, kā tos nodrošināt. Otrs ir mūsu kādu pasākumu pārplānošanu, kur varbūt lietas, kas nav tik svarīgas, ir atlikt uz vēlāku laiku, lai nebūtu jāpieķeras pie tādiem sāpīgiem risinājumiem, kas ir nodokļu palielinājums, jo tāda naudas koka, kurā nauda augtu, liši saprotams, ka nav. Jo projām neesam atkarīt. Jā. Paldies, jūs jautājumus.
Latvijas avīzes tiesas virknes premjerministrs finanšu ministrijā nedēļas pirms konferences ieskicēja saistībā ar subsīdijām pastāv par preses piegādi lauka apmetos. Es saprotu, ka viņas tātad tiek saglabātas. Tiek saglabātas. Mēs šo projektu punktu mainījām, un Augļu kungam būs uzdevums izvērtēt faktiski arī kā turpmāk strādāt Latvijas pastam, jo katrā ziņā mūs lielā varža bija tieši reģionālās preses piegāde laukos, un nu, kamēr šis jautājums nav īsti izrunāts, mēs uz kaut kādām pasta izdevumu ierobežošanu reģionos nevaram iet, ir jābūt kompensējošam mehānismam, ar ko to aizstāt. Bet tas nenozīmē, ka no tādas naudas plānošanas nav iespējams jau šobrīd arī veikt efektivitātes pasākumus, jo šobrīd subsidējošo reģionālās preses piegādī netiek ņemti vērā Latvijas pasta kopējā darbība. Uzņēmums var strādāt ar peļņu, bet valsts uz saviem pleciem ņem tikai zaudējumus. Tā kā, nu, vismaz šādā līmenī te gan ir sagaidām priekšlikumi, kurš ministrs ir apņēmās pie kā strādāt. Šādu finansējumu risinājumu gūt. Un saistībā ar mēs kā universālo pakalpojumu? Kā... Netiek izskatīts. Tas ir aktuāls jautājums, tas ir nu, politikas smaiņas jautājums, bet to nevar darīt sasteikt. Tas, protams, ir jāveic sadarbībā ar nozares spēlētājiem, tam ir vajadzīgs laiks. Un šo laiku satiksmes ministrs arī lūdzu, kur premjers, protams, atbalsta. Bēnes. Artis Pērdāls Bēnes. Pirmkārt jautājums par šodienas piketiem. Tā kā tur tika uzstādīt šis uzstādījums 2-3 nedēļas, ka nepieciešams risinājums veselības nozarē. Citādi pieprasīt, ka lai viņš nemusī. Vai būs šis risinājums? Mums ir izstrādāts rīcības plāna grafiks, un nu, mēs tāpēc viņu mainīt arī nevaram. Tālākā visa darbība būs atkarīga no tā, kā ministrs iesniegs. Tas ir viens, jo šobrīd ir indikācijas, es šodien jau to teicu, ka pirmajā termiņā veicamais pasākums par esošā veselības pakalpojuma groza aprakstu un iespējamo pilnu pakalpojumu groza izmaksām no veselības ministrijas puses ir veikts un tiks iesniegts. Tāpat viņš sāk uzsākt diskusiju par modeļiem. Tālāk ir, protams, ļoti no daudz kā atkarīgs. Pirmais ir, vai šis piedāvājums arī tiek sasaistīts ar esošo ar pieejamību, ar kvalitāti, vai viņš risina nākotnes jautājumu, jo mēs varam mest, cik naudas grib iekšā sistēma var arī tāpat, ja viņi nav gatavi, viņi apēdīs. Jautājums tātad, cik kvalitatīvi ir sagatavot priekšlikumu un vai spēj pamatot un atbildēt uz visiem jautājumiem, ko uzdos gan medicīnas darbinieki, gan nu, visi iesaistītie, jo šajā jautājumā iesaistītu, kā mēs zinām, ir ļoti daudz. Un otrs jautājums ir, kā tiks strādāts pie nākotnes modeļa, jo man uzstādījums ir, ka veselības ministrijai nodrošināt arī šo visu datu pieejamību. Diskusijām ir jābūt pietiekoši plašām un nozares ekspertiem ir jābūt arī iespējai iesaistīties. Tas nozīmē, ka ministram jābūt atvērtam pret citiem arī pret piedāvājumiem un šīs diskusijas ir jāveicina. Nu, tā kā es šobrīd nevaru atbildēt ātra risinājuma ārpus rīcības plāna, nu, tas nav iespējams, jo no tā, kad jābūt ir reformām, un tad mēs nonākam līdz konkrētām risinājumam pa gadiem, kā palielinās finansējums nozarē, tāds ir valdības kopējas solības. Ja drīkst varbūt piebilst risinājumu, kas skar šo gadu, šī gada budžetu, manuprāt, par tiem bija jādiskutē pagājušajā gadā, kad notika vienošanās, kas tiks finansēts šogad. Savukārt šogad nu, ir jauna valdība, kas, manuprāt, diezgan atbildīgi arī strādā pie nākamā gada budžeta, strādā pie tā, lai tiktu pildīti doties solījumi, kas ir atkopjot arī rīcības plānā. Manuprāt, liels panākums ir tas, ka mēs esam vienojušies ar Eiropas komisiju, ka tā atbalsta papildu līdzekļu novirzīšanu veselības aprūpei
vienādi ar mums uzskatot, ka ieguldījumi veselības aprūpē tā ir svarīga investīcija arī mūsu tautsaimniecības attīstībā. Tā kā ļoti pozitīvas tendences, nu, vēl ir, protams, praktiskais darbs no veselības ministra, kurš ar, manuprāt, rūpīgi strādā pie tā, lai piedāvātu valdībai kopumā savu redzējumu, kāds būtu finansējuma grafiks un kāds būtu piedāvāto pakalpojumu klases nākamajos gados. Nu, tad, kad būs piedāvājums, tad arī to vērtēs. Saties uz otru piketu, uz kultūras, tad viņš šobrīd kā pilntiesīgs spēlētājs ir pilnībā iekļaut visās diskusijās par auga reformām. Par to mums vairāk nav diskusija, arī netiek apšaubīts. Mhm. Man vēl viens jautājums par e-veseli. Kā jūs vērtējat saimnes opozīcijas pieprasījumu noteikti atbildīgos neveiksmīgo e-veselības ieviešanas procesu? Jo arī saimnes pieprasījuma komisijā ministrs Belēviš pauda, ka viņam noteikti nav pārliecības, ka šie 11,3 miljoni nebūs jāatmaksā. Domāju, tomēr jūs visam meklējat naudu 11,3 miljoni. Tas kā veselības ministrija arī kā ministrs informē, man šiet jau krietni laiciņi arī apkārtē, veselības ieguldījumi bijuši ārkārtīgi fragmentāli, bez strukturētas pieejas, kas var kā teikt, visiem likt vienā valodā runāt un savilkt šo sistēmu kopā. Šobrīd, ja tas izdodas, tas, protams, būs veselības ministrijas arī nu, panākums, zināms, ja, bet, ja, protams, paliek iztērētājs darbs, es uzskatu par to, kādam noteikti būs jāatbild nelietojams produkts, ja kaut kur nosēdīsies veselības ministrijā bez izmantošanas, tad pilnīgi piekrīt tad arī opozīcijai, ka tie būtu. Bet vēl nu, mēs pēc veselības ministrijas informācijas sistēma šobrīd ir glābā. Mēs vairāk par to, ka ja šī nauda mums jāatmaksā. Šobrīd, cik es saprotu, nav īstais brīdis, kad skriet vilcienam pa priekšu. Veselības ministrija šobrīd ļoti rūpīgi strādā, lai līdz gada beigām projekts tiktu ietarbināts un lai tiktu izpildīts viss arī Eiropas komisijas prasības, lai būtu šie izdevumi attiecināmi. Nu, ja neizdosies, tad gan ir cita situācija, bet šobrīd, kamēr veselības ministrija dara un apliecina no savas puses, ka viņi to paveiks, droši vien pāragri vēl trauksmī celt, jāļauj viņiem to izdarīt, jā, un jāprasa, protams, arī kvalitatīvs rezultāts. E-veselība ir ārkārtīgi svarīga, mēs arī šodien diskutējot par to, kā ietaupīt resursus. Viena no tēmām, protams, ir e-pakalpojumu izmantošana un e-veselības ieviešana. Arī veselības nozarē varētu nu, padarīt gan sistēmu caurspīdīgāk, gan arī ietaupīt līdzekļus. Mēs šobrīd arī redzam, ka piemēram, slimības lapu skaits strauji pieaug. Nu, noteikti ir arī objektīvs izskaidrojums, bet nu, tāda papildu analīze un caurskatāmiem būtu vajadzīga, lai vispār saprastu, kas notiek, no kurienes šāds straujāks pieaugums. Tad tu teici, Dēļus, ja patiešām Latvijai būs jāatmaksā šī nauda, tad valdība meklēs vainīgos? Nu, viennozīmīgi, protams. Kā mēs atradīs, protams? Raidis Kalnēs, lai jūs šodien nu, par to pašu budžetu jūs ilgi striedāt, vai par tiem 64 miljoniem jau ir nu, kaut kādu vīziju, kur apmēram jūs varētu novirzīt? Apmēram vīzija, protams, arī ir, un viņš ir, zināmā mērā, mēs šobrīd esam paplašinājuši to fiskālo telpu, var teikt, bez maz no nulles uz pieminātajiem 64, kas ir pirmais sarunu objekts jau, kas šodien bija diskusijas. Otrais ir... Šodien mēs nesākām tērēt, manuprāt, tā ir tā svarīgā ziņa. Šodien mēs vienojāmies par tiem uzdevumiem, kas katrai ministrijai ir jāizdara, lai tie 64 plus, miljoni plus papildus. Protams, kad šobrīd jau izglītības ministrija, nu, tā kā saprot, ka viņai ir darbs priekšā galva veikt reformas un finansējums būs pieejams par apmēriem, vēl mēs klūdzu nevaram spiest, tāpat ar veselību ir arī, protams, skaidrība, no šobrīd mēs
ir jāveic savu papildus pasākumu, lai arī, nu, es nerunāju par ārējo drošību, bet, protams, bez diskusijām, jo šodien par to nerunājam. Iekšējās drošības jautājumos arī nu, veidojas, protams. Pēc tam dabīs, kad ir katrai ministrijai ir kaut kādi darbi, un mūsu uzdevums jau arī sabalansē arī tās sfēras, kas, tā piemēram, kultūras jautājumus, mēs tā nevaram atstāt galīgi. Nepiegriežot uzmanību. Tad vēl pavisam īsti, kāda būs jutmākais soļa, kad ko finanšu ministri iesniegs noliekās aiztībā? No, līdz 1. jūnijam ir jāiesniedz visām ministrijām jaunas politikas iniciatīvas. Ministrijas, protams, sniegs savus priekšlikumus ne tikai par jaunām iniciatīvām, bet par neatliekamiem un svarīgiem pasākumiem, kurus tad vasaras laikā vērtēsim un Un augustā ir nākamās tāds aktīvās kopīgās sarunas, lai vienotos par galu prioritātēm, kuras tiek finansētas nākamā gada budžetā. Kāpēc augustā tādēļ, ka gada vidū tiek veikta ekonomiskās situācijas aktualizācija, precīzi IKP pieaugums, kas arī tiešā veidā ietekmē budžetā pieejamo finansējumu nākamajam gadam. Šobrīd mēs balstāmies uz prognozēm, kas tika veiktas gada sākumā, kas ir diezgan optimistisks, 3% pieaugums no iekšzemes koprodukta. Gada vidū vērtējot, kāds ir bijis pirmais pusgads, tad šīs korekcijas tiks veiktas. Paldies!